apsveicu! Robeža iela ir kļuvusi 21. Gadsimta kvalitātes iela. Nu, lūk, un šajā 2,3 km posmā ir ieguldīti 4 miljoni. Arī Ūdeka piedalījās ar 400 tūkstošiem, ierīkojot ūdensvadu un kanalizāciju. Nu, man ir liels prieks, jo mēs šo ielu grozījām, ka vajag taisīt diezgan ilgi, bet tās izmaksas katreiz mums parādīja ļoti lielas. Nu, un tagad mēs esam sekmīgi izmantojuši to, ka Latvija ir Eiropas Savienības dalībvalsts, un tas ir ieguldīts uz daudziem, daudziem dambiem.